Tēriņš. Minimum valt. Ja minimum gunta. Neguma leķmo irīsko līvad institūtu tuņšlīst, ja tempa, medunam jovā mēļku īdskups tetkaks, medunam vlīmi opa, ir līva kielja kultūra. Vai sapratāt kaut ko no tā, ko valts teica? Visdrīzāk nē. Bet tā kā šī ir lībiešu valodas stunda, protams, ka skanēja lībiešu valoda. Un droši vien jūs jau pamanījāt, ka lībiešu valoda skan pavisam citādi nekā latviešu valoda. Un šajās septiņās stundās mēs, lībiešu institūta pētnieki, kopā ar saviem draugiem, lībiešiem, mēģināsim iepazīstināt jūs mazliet vairāk ar to, kas ir lībieši un lībiešu valoda. Un arī ar to, ka pēc zināšanas par lībiešu valodu un lībiešiem ir nepieciešams ikvienam latvietim. Šeit lībiešu institūtā darbs ar lībiešiem mums ir ikdiena. Institūts arī ir nodibināts tieši tāpēc, lai pētītu Latvijas pirmiedzīvotājus, valodu, kultūru, vēsturi, taču ne tikai pētītu. Bet lai arī parādītu citiem, visiem, kas grib kaut ko uzzināt par lībiešiem, gan valodu, gan kultūru, gan mantojumu. Un arī šeit, un šodien. Lai gan šīs ir lībiešu valodas stundas, mums, protams, ka tajā laikā, kas mums ir atvēlēts, neizdosies iemācīt jums visu lībiešu valodu, perfekti runāt, saprasties. Septiņās stundās valodu nevar iemācīties, arī 27 stundās valodu nevar iemācīties. Un pat 107 nevar. Tieši tā, un tāpēc mūsu galvenais uzdevums šajās septiņās stundās būs ieskatīties, ieklausīties un iedot jums tādu ceļu sākumu uz lībiešiem un uz lībiešu valodu. Mēs to ceram, ka tie kļūs par jūsu pirmajiem soļiem lībiešu iepazīšanā. Un tomēr, protams, ka šajās valodas stundās mēs iemācīsimies arī paši kaut ko pateikt lībiski. Un droši vien jāsāk ir ar tam svarīgākajām frāzēm. Kas tad tās ir? Tēriņš. Sveiki. Minimum valt. Mans vārds ir valts. Minimum gunta. Mani sauc gunta. Un, protams, tādas svarīgas frāzes kā poldaks. Lūdzu. Tienu. Paldies. Arī sūrtienu. Liels paldies. Un divi pavisam īsi, bet ļoti svarīgi vārdi lībiešu valodā nē. Kas patiesībā nozīmē jā. Un ep. Nē. Un tad, kad lībieši parasti saka nē, tas nenozīmē, ka viņi nepiekrīt. Viņi piekrīt. Nē. Bet mums ir jānoskaidro, kas ir lībieši. Nu, lībieši ir Latvijas pirmiedzīvotāji. Un par pirmiedzīvotājiem parasti sauc tos kādas teritorijas apvidus iedzīvotājus, kas ir šajā vietā dzīvojuši kopš seniem, mēdz teikt arī neatminamiem laikiem. Jā, tie ir parasti kādas zemes vai teritorijas viena no pirmajiem iedzīvotājiem, kas laika gaitā, kur ir arī palicis ļoti maz dažādu iemeslu dēļ, taču kas ir spējuši arī cauri laikam saglabāt savu īpatnējo valodu, īpatnējo kultūru. Bet kas varbūt ir tie, kas pirmie mums nāk prātā, ja mēs domājam par kādu zemes pirmie dzīvotājiem, reizēm viņus pat sauc par iezemiešiem? Nu, tad droši vien indiāņi. Indiāņi laikam būs visizplatītākie, jo jā. Tas... Un dažādas, arī bieži vien, ja mēs redzam kaut kādas fotogrāfijas no pirmie dzīvotāju fórumiem, tad mēs ļoti bieži arī redzam indiāņu savos tradicionālajos starpos, arī tāpēc droši vien, ka viņi ir ļoti iespaidīgi. Un tas arī ir vēl viens veids, kā tā kultūra ir saglabājusies. Jā, bet savi pirmie dzīvotāji nav jau tikai Amerikā vai Austrālijā vai Āzijas džungļos. Savi pirmie dzīvotāji ir arī Eiropā. Laikam Eiropā pazīstamākie no pirmiedzīvotājiem. Sāmi. Sāmi, jeb lapi, kas dzīvo Skandināvijas pussalā. Bieži vien, ja cilvēki vispār zina par sāmiem, tad viņiem šķiet, ka viņi dzīvo tikai tur pašos tālajos ziemeļos, kur dzīvo Ziemassvētku vecītis, kurš, kā visi zina, dzīvo labzemē un lapi ir
Sāma arī otrais nosaukums, bet patiesībā sāmi dzīvo gandrīz visā Skandināvijas pussalā lejā līdz pat gandrīz līdz Stokholmai. Ir šie te sāmi iedzīvotāji, tā ir viena tāda ļoti īpatnēja kultūra, kas ir arī ļoti labi saglabājusies. Un vai sāmiem ir kāds sakars arī ar lībiešiem? Sāmiem ir, un vistiešākais sakars ar lībiešiem, jo sāmu valoda un lībiešu valoda savā starpā ir radinietis, attāls gan, bet ir. Tātad savi pirmie dzīvotāji ir ne tikai Amerikā, indiāņi vai Austrālijā aborigēni, bet arī Eiropā un arī Latvijā. Un Latvijā tie ir lībieši, un lībieši ir dzīvojuši vienmēr tikai Latvijā. Jā, lībieši nekad nav mituši ārpus Latvijas teritorijas, tie ir Latvijas pirmie dzīvotāji pašiem savi. Un ja mēs paskatāmies vēsturiskajās kartēs, mēs redzam, ka 12. Gadsimtā lībieši ir dzīvojuši ļoti daudzās Latvijas vietās. Vidzemē gar Daugavu, gar Gauju, Ziemeļu Vidzemē, Burtnieku ezera Ainažiem, tāpat Ziemeļu Kurzemē arī daļā Zemgales lībieši šajā senajā laikā ir dzīvojuši. Un līdzīgi citiem pirmiedzīvotājiem laika gaitā lībieši ir palicis pavisam maz, taču neraugoties uz to pat šodien, 800 gadus vēlāk, joprojām skan lībiešu valoda un joprojām attīstās arī lībiešu kultūra. Mūsdienās lībiešu valodā vēl runā un arī raksta, bet to cilvēku skaits, kas runā lībiešu valodā, ir ārkārtīgi mazs. Un tieši tāpēc lībiešu valoda pašlaik ir viena no pasaules visapdraudētākajām valodām un visapdraudētākā valoda Eiropā. Taču tā nav maza valoda, jo nav tādas mazas, lielas valodas. Visas valodas ir vienlīdz lielas un svarīgas. Jautājums ir tikai par to, cik daudz cilvēku tajā valodā spēj sazināties, kādas ir iespējas ar šo valodu tikt galā ikdienā. Un tieši tas arī ir tas, kas nosaka, vai valoda ir vai nav apdraudēta. Tas, kādas iespējas šai valodai ir. Tieši tā, jo mazāk cilvēku runā kādā valodā, tas nozīmē, ka šī valoda ir apdraudēta valoda un ka tai ir pievēršama īpaša uzmanība. Bet cik daudz vispār pasaulē ir valoda kopā? Pašlaik ir saskaitīts, ka pasaulē ir vairāk nekā 7000 valodu un lielākā daļa no pasaules iedzīvotājiem runā tikai dažās no tām. Un tas arī veido šo valodu trīs stūri. Tas droši vien tās lielākās valodas, kas mums ir angļu, portugāļu, ķīniešu, arābu valodu, tieši tā. Un tieši tajās tā saucamajās lielajās valodās pēc runātāju skaita, nevis tāpēc, ka valoda ir lielāka vai kā citādi, bet tieši tas, kā to nosaka, šis runātāju skaits. Nu, arī latviešu valodā tas runātāju skaits nemaz tik mazs nav, manuprāt, ap 2 miljoniem latviski runā. Tieši tā, un tāpēc arī latviešu valoda šajās pozīcijās salīdzinot ar citām valodām ir diezgan augstu. Tas ir apmēram 200-300 valoda, ja mēs skatāmies pēc runātāju skaita. Un tiek uzskatīts, ka ja kādā valodā runā vairāk nekā 1 miljons cilvēku un latviešu valodā visā pasaulē runā apmēram 2 miljoni cilvēku, tad valoda ir tā saucamo drošo valodu sarakstā. Un tas nozīmē, ka šajā valodā var runāt jebkur, jebkādā vietā, lasīt, šī valoda ir internetā, to pētī. Un televīzija. Tieši tā, šo valodu tu vari izdarīt. Tev viņa ir nepieciešama dzīvei un tu viņu arī vari lietot. Jā, nu lībiešu valoda ar 20 runātājiem laikam būs kaut kur pašā šī trīs stūra apakšā. Tieši arī tāpēc, ka lībiešu valodā nevar iet veikalā un nopirkt limonādi vai maizi lībiešu valodā, nevar aiziet un noskatīties lūgu uz Nacionālā teātra skatos, pat ieslēgt televīzoru un noskatīties, ka to viena reklāma lībiešu valodā nav iespējams. Bet kāpēc tad ir vajadzīga lībiešu valoda un visas citas mazās valodas? Tāpēc, ka katra valoda, vai cik maz cilvēki tajā runātu, glabā sevī kaut ko īpatnēji, kaut ko, kas ir svarīgs daudz lielākiem cilvēku skaitam. Līdzīgi, kā tas ir ar dabu. Aizvien vairāk tiek runāts par to, ka ir jāaizsargā sugas, ir jāaizsargā meži, tā daudzveidība, kas ir dabā. Un jebkura valoda, jebkura kultūra tieši tāpat nodrošina to daudzveidību cilvēcē.
tajā, lai mums, lai mēs nebūtu vienādi visi, lai mēs nerunātu visi vienā valodā, neģertos vienādās drēbēs. Bet tas būtu ārkārtīgi garlaicīgi. Jā, tā būtu ļoti bēdīga pasaule. Siekodā at līlist eitend enš izāmo Latvija, ja enš sugūd Soma, Ēsti, ja Ungāra rovd apkaks. Mēs dzirdējam lībiešu valodu, un tā skan pavisam citādāk nekā latviešu valoda. Un kāpēc tas tā ir? Visas pasaules valodas pieder kādai no valodu saimēm, un latviešu valoda pieder indoeiropiešu valodu saimēm, baltu valodu grupai, un mēs visi ļoti labi zinām, ka tuvākā latviešu valodas radu valoda ir lietuviešu valoda. Un kā ir ar lībiešu valodu? Lībiešu valoda pieder pavisam citai valodu saimē, ja indoeiropiešu valoda ir tā, kurā runā lielākā daļa Eiropas, tad lībiešu valoda pieder somugru saimē, kas arī ir otrā lielākā valoda saimē Eiropā, taču ievērojami mazāk. Tajā ietilps gan ungāru valoda, gan jau pieminētā sāmu valoda, un šajā valodu saimē ir Baltijas jūras soma apakšgrupa, kurā ietilps lībiešu valoda kopā ar savām tuvākajām valodas radiniecēm, tas ir igauņu, somu un citām valodām. Bet vislabāk to valodu radniecību šķiet mēs redzam tieši salīdzinot šos vārdus. Un arī atšķirību. Vai ne? Un arī atšķirību, tieši tā. Un cik atšķirīga ir lībiešu valoda un latviešu valoda, mēs varam redzēt dažos piemēros. Piemēram, lībiešu valodā ir miez. Vīrs. Lībiešu valodā ir kaš. Kaķis. Ir. Pele. Kež. Roka. Un tem. Ozols. Un ja mēs paskatāmies, tad mēs redzam, ka gan igāņu, gan somu vārdi ir visai līdzīgi. Un tāpat arī latviešu un lietuviešu vārdi ir visai līdzīgi. Mēs noskaidrojām, ka daudzas valodas ir ļoti dažādas, atšķirīgas, taču latviešu un lībiešu valodē ir arī ļoti daudz kopīga, un tas ir tieši tāpēc, ka, kā mēs tikko redzējām stundas sākumā, tad lībieši ir vienmēr dzīvojuši kopā cieši līdzās latviešiem. Un ne tikai valodas, bet arī kultūras daudz. Šajā tie ilgajā kopā dzīvošanas laikā lībiešu kultūra ir ļoti pamatīgi ietekmējusi visu to, ko mēs varbūt ikdienā uztveram kā pilnīgi latvisku lietas, gan folklora, putvēņi viena no pazīstamākajām lībiešu dziesmām, kuru dziedam gandrīz katros dziesmas svētkos. Latvijas himnas autors, Baumaņa Kāris arī bija pa daļai lībietis. Un šādu piemēru ir ārkārtīgi daudz. Taču, laikam, vislabāk šo te miedarbību latviešu un lībiešu mēs redzam valodā. Tieši tā. Un tieši valodā vislabāk arī redz šo valodu savstarpējos kontaktus, savstarpējās attiecības. Un latviešu valodā ir diezgan daudz vārdu, kas liecina par to, ka lībiešu valoda ir arī ietekmējusi tieši latviešu valodu. Jā, un tie ir vārdi, kurus mēs lietojam ikdienā. Piemēram, sēne. Lībiski sēņi. Puika. Lībiski poga. Jauda. Lībiski jaud. Vai. Vai. Vajag. Lībiski vajag. Maksāt. Lībiski maksa. Un ļoti daudz citi vārdi. Jā, un laikam no tiem visiem mēs varam salikt kopā vienu tādu ikdienā noderīgu frāzi, kas ir vai un vajag maksa, jo latviski. Vai vajag maksāt. Tātad sanāk, ka katrs latviets runājot ikdienā latviešu valodā, ka kaut nedaudz arī prot lībiešu valodu. Jā, un latviešu valoda ir tā, kas nes arī tālāk un glabā lībiešu mantojumu sevī. Un varbūt tieši tas ir tas iemesls, kāpēc ikvienam latvietim vajadzētu iepazīt gan lībiešu valodu, gan lībiešu kultūru, jo iepazīstot lībiešu valodu un lībiešu kultūru, mēs iepazīstam arī paši sevi. Mēs labāk saprotam, kas ir latvieši, kā tie cēlušies un kādi tie ir šodien. Ko mēs šodien esam iemācījušies? Mēs esam uzzinājuši, ka lībieši Latvijā ir pirmie dzīvotāji. Un ka lībieši ir dzīvojuši vienmēr tikai un vienīgi Latvijā. Mēs uzzinājām arī, ka pasaulē ir vairāk nekā 7000 valodu, un lībiešu valoda mūsdienās ir viena no pasaulē visapdraudētākajām valodām un Eiropā visapdraudētākā valoda.
Tāpat mēs uzzinājām, ka lībiešu valoda ir ārkārtīgi atšķirīga no latviešu valodas, un tas ir tāpēc, ka lībiešu valoda pieder citai valodu saimei, somugru valodām, un tās tuvākās radinieces valodas ziņā ir igauņu un somu valoda un citas. Taču latviešu un lībiešu valodai arī ir daudz kā kopīga, un tas ir tieši tāpēc, ka latviešu un lībieši ir dzīvojuši kopā ļoti ilgus gadus. Un tas ir tas, kāpēc iepazīt lībiešus ir noderīgi katram latvietim. Taču šodien mēs esam iemācījušies arī vēl vienu noderīgu lietu, un tas ir frāzes lībiešu valodā. Un tās ir tēriņš. Sveiki. Minimum valt. Mans vārds ir valts. Minimum gunta. Mani sauc gunta. Polaks. Lūdzu. Tienu. Paldies. Sūrtienu. Liels paldies. Divi mazi svarīgi vārdiņi nē. Jā. Un ep. Nē. Un jauna frāze. Nēmi spēl. Uz redzēšanos. Un šajā frāzē, kad jūs skatāties, tad jūs redzat tādu A burtiņu ar diviem punktiem un garumzīmi, patiesībā tas nav nekas cits kā latviešu garais, platais ē. Taču par to, kādas skaņas ir lībiešu valodā, kādi burti un kā tos izrunā, mēs mācīsimies jau nākamajā stundā, kad mēs dosimies uz lībiešu krastu. Šodien mums ir atlicis tikai vēlreiz pateikt pēdējo frāzi. Nēmi spēl. Nēmi spēl. Amma jūva, ja tulbis kārda soņa. Kuram